Labvakar, Latvijas televīzijas skatītāji! Šovakar īpaša Zēja studija, jo uz mūsu skatuves dārdēs grupa Pērkons. Labvakar! Zinu, ka šis koncerts nav veltījums tikai skatītājiem, bet vēl diviem ļoti svarīgiem cilvēkiem. Un Juri Kulakovi, jūs stāstījāt, ka jums ir tiešām skaidrs koncerts šim koncertam. Jā, ļoti cienījāmās un augsti godājamie Latvijas televīzijas skatītāji. Pērkona vārdā. Labvakar! Koncepts ir šāds. Zinot to, ka pēc šī koncerta tiks rādīt, nu jau varētu teikt, pasaules slavenā Jura Podnieka filma, vai viegli būt jaunam, un Jurim Podniekam šogad ir 75. Un viņš bija sācis šo filmu, bet viņš nezināja, Lāga, kā īsti turpināt. Un viņš pa ceļam no Latgales, filmēšanas Latgalē, ar savu komandu iegriezās tajā bēdīgi skandalozajā, liktenīgajā Ogres koncertā. 1800, bet 985. gada 6. jūlijā. Un lūk, tas kļuva par atspērienu punktu, lai viņš šo filmu pabeigtu. Tieši tādēļ koncerta pirmajā daļā būs tikai un tieši tās dziesmas, daļa no tām dziesmām, kuras skanēja tajā Ogres koncertā. Un otrā puse, koncerta puse būs Klāva Elsberga dzeja. Paldies! Ar kādu noskaņu jūs pārējie sagaidāt šo koncertu? Rekviems, tā diezgan tāds liels uzstādījums. Aplausi nav gaidām. Bet ko jūs sagaidāt, varbūt, ko skatītāt arī šajā koncertā? Klausīsies vārdos, dziedās līdzi, dejos līdzi? Jā, kā Juris izteicās, rekviems ir lielas formas darbs, kurā ir dabiski neaplaudīt pa vidu, bet mēs jutīsim jūsu sirdis, jūsu klausīšanos, jūsu virmošanu kopā ar mums. Es iedomāšos, ka šis koncerts ir naktī, tad ir tumšs un neko neredz. Paldies, skatītāji, tieši jums grupa Pērkons sestdienas vakarā. Pirms mēs sākam, es vēlētos nocitēt Dao de Jing. Tas, kurš izprot citus, tam daudz prāta. Bet tas, kurš izprot sevi, tas ir gudrs. Tas, kurš pārvar citus, tam daudz spēka, bet tas, kurš pārvar sevi, tas ir visbagātākais, kuram piemīt mērenība. Tas, kurš ilgi amatā, tam pieder laika sprīdis. Bet tas, kuru pēc nāves neaizmirst, tas ir dzīvs joprojām. Zinās viens smaids. Tur, kad brauc arī bēda, viens apaugstējies vaids. To trolejbusu gaidu, kur vizinās viens smaids. Kāds izkāpj ārā,
un mani nervi vārās. Es aizeju viena vagiem un grūžu viņu kārās mutēs. Vien savu dziesmu pianišķo, vien savu dziesmu. Es aizeju viena vagiem un grūžu viņu kārās mutēs. Vien savu dziesmu pianišķo, vien savu dziesmu. Vien savu dziesmu, ne, vesele mana neizpūtēs. Es visu naudu lieku stupēs. Ne, vesele mana neizpūtēs. Tūkstoš mutes, tūkstoš butes. Lai zudin tavas lava kutes. O, ne, ne, vesele man neizputes. Ne mūžam nepieļaušu to. Es aizeju viena vagiem un grūžu viņu kādās. Vien savu dziesmu pianišķo, vien savu dziesmu. Es aizeju piena bagiem un grūžu viņu kārās mutēs. Vien savu dziesmu pianišķo, vien savu dziesmu. Vien savu dziesmu, ne, vesele man neizpūtēs. Visu naudu lieku stupēs. Ne, vesele man neizpūtēs. Ne, mūžam nepieļaušu to. Ne, vesele man neizpūtēs. Koč tūkstoš mutes, tūkstoš butes. Ne, vesele man neizpūtēs. Ne, mūžam nepieļaušu to. Ne, mūžam nepieļaušu to. Galvenais, lai tevī pašā uzplaukst sapumburots zars. Viena auga, kas tev priešā, draugu pulks vai zēru vars. Galvenais, lai tevi pašā uzplauc sapumburotsars. Viena auga, kas tev priešā, draugu pulks vai zvēru vars. Galvenais, lai tevi pašā uzplauc sapumburotsars. Mazi sidentiņi rukši, ilgi, ilgi priekā zaļā. Kāpēc jau man stāks ir tukš? Durvis atstāju es vaļā. Rukš, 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 rukš. Ilgi, ilgi priekā zaļā. Tukš, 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 tukš. Durvis atstāju es vaļā. Kas tev priekšā, draugu pulks vai zvēru vars? Galvenais, lai tevi pašā uzbrauc sapumburotsars. Viena auga, kas tev priekšā, draugu pulks vai zvēru vars? Galvenais, lai tevi pašā uzbrauc sapumburotsars.
vēl pat pusdraugs. Ilgi, ilgi negovī, ātri, ātri, lai viņš uzdaus. Ej, frīz, frīz, nav kur frīz. Caurais draugs, tas nav pat pusdraugs. Līs, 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 nenovīs. Ātri, ātri, lai viņš uzdaus. Tagad bija ievas dziesma, kura arī skanēja toreiz ogrēji. Ieva bija vienpat, šoreiz mēs drusku palīdzēsim. Mūzika Ievas akurāteris un vārdi arī Ievas. Un dzied arī Ieva. Tā.
dziesma saucas Ceļojums. Tas ir ārkārtīgi ietilpīgs jēziens. Varētu teikt, savā ziņā tā ir hipiju himna. Galu galā asociāciju tur ir milzumi daudz. Arī svēt ceļojums. Un ir vien interesanti čigāna sakām vārds. Ceļojot, laimi nevar sameklēt. Bet pats ceļojums tā ir laime. Ja kādiem jums pie saviem televīzijas ekrāniem rodas vēlēšanās uz maigu deju, tad šī ir ļoti piemērota iespēja. Viena no mūsu visromantiskākajām dziesmām. Pie baltas lapas apsēžos, kā pie baltas domas kapa. Un kas pažēlos reiz tos, kas viens otru nesastapa. Un kas būs tik drosmīgs pateikt, ka nav vainojams neviens? Kas būs tik drosmīgs pateikt, ka nav vainojams neviens? Šodien mums visvairāk stāsta, lietus lāses pieskāries, un man pietrūks lai tev nepietrūks neviens. Šodien mums visvairāk stāsta lietus lāses pieskāriens, un man pietrūks viena glāsta, lai tev nepietrūks neviens. Thank you.
pie baltas domas kapa. Un kas pažēlos reiz tos, kas viens otru nesastapa? Un kas būs tik drosmīgs pateikt, ka nav vainojams neviens? Kas būs tik drosmīgs pateikt, ka nav vainojams neviens? Svētdien mums visvairāk stāsta lietus lāzes pieskāriens, un man pietrūks viena glāsta, vai tev nepietrūks neviens. Šodien mums visvairāk stāsta lietus lāzes pieskāriens, un man pietrūks viena glāsta, vai tev nepietrūks neviens. Lāzes pieskāriens, un man pietrūks viena glāsta, vai tev nepietrūks neviens. Šodien mums visvairāk stāsta lietus lāzes pieskāriens, un man pietrūks viena glāsta, vai tev nepietrūks neviens. Un tagad Klāva Elsberga dzeji. Klāva šogad 61. Labrīt, meitenes! Vai piedodiet, labvakar! Labrīt, meitenes! Nē, pareiz laids, būs desmit! Izvēlēsimies uz savu izdersim to savu alu. Izvēlēsimies uz savu izdersim to savu alu. Izvēlēsimies uz savu izdersim to savu alu. Izvēlēsimies uz savu izdersim to savu alu, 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 alu. Es redzu, kā pirguļu pasaules māla, Coca-Cola Morgana, smilšu sala. Es redzu, kā pirguļu pasaules māla, Coca-Cola Morgana, smilšu sala. Ir ūdens skolums veselīgs, tad brīzdeļs un nevainīgs. Ir ūdens skolums veselīgs, Izdersim to savu alu, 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 al
savu alu. Aizpeldēsim mēs uz salu. Izpersim uz salu. Alu, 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 alu. Uz salās es gribu ieraudzīt krāpī, kas lodā pie zemes, tāpat kā mēs abi. Uz salās es gribu ieraudzīt krāpī, kas lodā pie zemes, tāpat kā mēs abi. Krāpī, krāpī, abi labi. Abi labi, grabi krabi, grabi krabi, abi labi, abi labi, grabi krabi, grabi krabi, abi labi, abi labi, abi labi, grabi krabi, abi labi, abi labi, abi labi, abi labi, grabi krabi, grabi krabi, grabi krabi, abi labi, abi labi, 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 lampas un zvaigznes. Lampas un zvaigznes, lenītēm dziest, pasaulē valda šausmas un miers. Lampas un zvaigznes, lenītēm dziest, pasaulē valda šausmas un miers. Pasaulē valda šausmas un miers. Sabrūk un gāžas mani nav, klusi kā mēnesi, tu riņķi ap mani. Mani nāk, klusi kā mēnesi, tu riņķi ap mani.
Tas rokas ir smaržas, varbūt ir protot pie tevis un būt šonā. Un zvaigznes lēnītēm dziest, pasaulē valda šausmas un miers. Lampas un zvaigznes lēnītēm dziest, pasaulē valda šausmas un miers. Kaltsmanas klintis, kā brendis, kā rīklis, kā hiacintes. Naktī var dzīvēt, kā kaltsmanas klintis, kā brendis, kā rīklis, kā hiacintes. Pasniegtās rokas ir smaržas, varbūt, grib nokļūt pie tevis un tukšumā zūt. Pasniegtās rokas ir smaržas, varbūt, Noslēgumā neatvadīsimies. Sīnie, bet nevajag notraukt vienādā
Paldies grupai Pērkons ar dziesmu Neatvadīsimies. Noslēdzam šo šī vakara Zēja studijas koncertu, bet tiešām neatvadamies arī ar jums televīzijas skatītāji, jo pēc īsa brīža Jūra Potnieka filma Vai viegli būt jaunam. Tiekamies nākamsestdien. Ar labvakaru!